Ugunsdrošības un civilās aizsardzības koledža šodien apsalvēja 15 jaunie glābšanas dienas speciālisti. Pieprasījums pēc darbiniekiem ir lielāks nekā jauniešu interese par profesiju. Koledžas direktors atzīst, ka ir grūtības nokomplektēt kadetu grupas. Pēc vidusskolas mums ir budžeta grupa, kurā ir 25 vietas. Tad, piemēram, šodien izlaidumā mēs redzēsim tikai 13. Mēs bijām uzņēmuši 20. Direktors uzsver, ka pirmām kārtām ir jābūt lielai gribai strādāt šajā jomā, jo jauniešiem izvēloties karjeras ceļus svarīgs ir atalgojums. Skolas vadītājs algas nozarē nevar nozaukt par konkurētspējīgām. Taču koledžas absolventi atbild, ka viņus motivē iespēja palīdzēt cilvēkiem un atalgojums daudz neuztrauc. Personīgi es šeit strādāju nevis daļa naudas, tad ir tā, lai palīdzētu cilvēkiem. Un tas darbs man ļoti patīk. Atalgojums man nebiedē, jo mūsu primārais uzdevums ir palīdzēt cilvēku. Un sekojot uz notikumiem, mēs pat ar to neizdomājamies. Liekas, šis darbs nes ļoti lielu gandarījumu, ka tu vari palīdzēt cilvēkiem. Un arī tas pierādījies, ka braucot uz notikumiem, palīdzot cilvēkiem, tie ir ļoti liels gandarījums. Visi trīs puiši būs vada komandieri. Viņi plānos darbus notikuma vietā, sadarbosies ar citiem dienestiem un dos komandas ugunsdzēsējiem. Viens strādās Rīgā, otrs Jelgavā, trešais Valmierā. Absolventu vidū ir arī meitenes. Piemēram, Endija būs dispečera nodaļas vadītāja. Viņa, tāpat kā lielākā daļa kursabiedru, darbu sāks pēc svētkiem. Es laikam gribētu labāk svētkos, jo tad būtu lielāka pieredze. Manuprāt, vairāk būtu zvanu, ko mēs saņemsim. Skolā cer, ka tuvākajā laikā koledža tiks pie jaunas sēkas ar poligonu un tā varēs piesaistīt vairāk kadetu. Artūrs Olševskis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.